Cienījamais Saeimas priekšsēdētāji, kolēģi, Jaunās vienotības frakcija virzīja priekšlikumu nākamā gada budžetā paredzēt papildus 1,2 miljonus eiro vardarbībā cietušo upuru atbalstam. Un mēs esam gandarīti, ka ministru kabinets ir radis iespēju šim mērķim novirzīt papildus 1,8 miljonus eiro. Un tas ir atspoguļots priekšlikumā numur 23. Mēs pirms kāda laika šeit visi no tribīnas kaismīgi debatējām par to, ka mums visiem ir svarīga cīņa pret vardarbību. Un līdz ar to mūsu pienākums arī nodrošināt, lai tie, kuri meklē praktisku palīdzību, to arī saņemtu, un ka mēs pret vardarbību esam arī darbos un ne tikai vārdos. Tāpēc šajā priekšlikumā paredzētie papildus līdzekļi tiks mērķēti tur, kur tas ir visvairāk nepieciešams, un varēs tikt novirzīti vairākām nozerēm, vardarbības upuru atbalstam un vardarbības apkarošanai, tā skaitā izglītības iestādēs. Piemēram, Izglītības un zinātnes ministrija varēs nodrošināt iespējas izglītības iestādēm īstenot sistēmisku vardarbības prevenciju, stiprināt spēju efektīvi reaģēt uz vardarbības gadījumiem un nodrošināt speciālistu pieejamību. Savukārt, iekšlietu ministrijai piešķirtie līdzekļi varēs tikt novirzīt policistu apmācībām, lai varētu atpazīt vardarbības gadījumus un attiecīgi arī reaģēt. Aicinu kolēģus atbalstīt 23. ministru kabineta priekšlikumu.